tad visu laiku skandināt, visu laiku. Tā tad. Tādos brīžos ir tādi jūti. Kad jūti īsto brīdi, tad to... Mīļi aicināti uz Latviešu biedrības miera rituālu. Liels paldies, ka jūs esat sanākuši šajā skaistajā 8. Marta. Kad mums ir šī iespēja joprojām būt galvā mūsu svētzemītis Jumprausalā, mūsu sēķi zemes, veidot šo ugunskuru šeit, ko mēs jau visu dienu kurinām, vietā, kas varētu būt kā zaļa oāze visā Rīgā, pašā centrā. Tā. Vietā, kas jau ir zaļa oāze. Atliek tikai viņu sakārt. Rio de Janeiro. Te mums ir arī angļu. Daudz finansiālās bankster sistēmas pārstāvji. All hail to the moon and to our lady goddess. On kapa grāvis. Visās grāvis. All hail to the goddess. This is my friend from the army. It's my friend. General. This is general. General. Tie ir mūsu miera komisijas locekļi. Kristofers un Gunārs. Es izpildīšu savu songu tagad. Ir dziesa, kuru viņa negrib atsīt. Ir tāda dziesa, tikai pēc musikas. Pionieri, kā samulci. Pa, partinieki, tie ir visi mūsu lieki. Tā ir šī. Skauti gaidas. Nav pat jaunsargi. Tie ir mūsu zemes aizsargi. O tā. Melodi, lai sacēļ Kristofers. Melodi, to mums ir song. Tātad ir pieminot mūsu vīros. Tātad mēs šeit esam pulcējušies priekš tā. Šodien tomēr ir sieviešu dienu, Gunār. Šodien būs... Sievietes dieni padomīs paliekas, nekā nebija. Tātad ietonēsimies
laikā, kad mums mēģina uzspiest trešo pasaules kartu. Bet mēs viņu nepieņemsim un mieru noturēsim. Būtībā mūsu tautas dziesmā jau ir pateikts, kā mums ir jāuzvedās, lai noturētu šo te līdzsvaru un mieru. Un ir ļoti skaista dziesma. Tur ir tādi vārdi. Liela vētra lielījās, ozolam zarus laust. Stāvi stipri ozoliņi. Laid vējiņu caur zariņu. Un tur ir izteikšies manos vienas noslēpums, ko ne katrs spēj saprast. Visi jau domā, kad ar ļaunumu ir jācīnās. Bet viņš ir jātransformē. Ne jau katrs to. Bet, ka ļaunums ir jālaiž cauri. Nav jālaiž cauri sevi. Nu, bet laid gaisu virsū tumsai, kas tad notiek? Tas tā kā, zini, krējums, kad krējums separātorē bieži griež, ļaunums aiziet prom, paliek viens krējumiņš tikai labos. Nē, tas nav tā. Dabā vienmēr ir un bijuši divi pretēji spēki. Daba ir doma. Mums tikai jāzina, kā sevi organizēt savu dzīvesveidu, lai šie spēki mīna. Viens ar otru, jo viņi abi ir vajadzīgi. Mēs šeit mācāmies būt kopā dabā un ar augstāko spēku, ar māru, laimu, Dievu pasaulē, īstenojot Dievu iecerus, nevis mūsu spēku. Lai māra un laima Dievs ir mums šajā rituālā šodien klāt. Piesaucam mums, nāk mums lokā. Mūsu mīļos brāļus leišus, kuriem valsts mēģina uzspiest kara klausību. Vīri pat līdz 60 gadiem, ne tikai jaunieši tur plānojās tagad iesaukties vasaras vidū. Tad mūsu pašu teritorija jau ir aizskarta ļoti tuvu, jo Lietuva un Latvija kopā ir pasaules sirds. Geogrāfiskā forma. Un mēs savu sirdi glabāsim un sargāsim. Un mēs savus vīrus karā nedosim. Mums tā ir visvērtīgākā manta, kas vien ir. Tie ir mūsu vīrieši. To mēs sakām sieviešu dienā. Jauni un spēka gados neejiet karā, palieciet uz zemes par arājiem, par tēviem. Braķi naši dragi, bļitvie, we are today holding
a ritual for our Lithuanian brothers to stay with their wives and beloved, to stay in love, not in war. If we are in love, nobody will start war. Because if you don't go to take recruitment, there will be no war. Stay in love and go back to your aboriginous roots, to the lands. Насколько ли это выглядит нелюкративно? Это наши предки тысячи лет тут жили, своих детей растили. 100 лет назад были семьи маленькие, если 6 детей было. Возвращайтесь к земле, возвращайтесь туда, не на войну. Любите жизнь. Не разрешайте в культ смерти даваться. And now we will sing a song on this river Daugava that we stand on, our mother river. You start roughly in the right Daugava, note. Daugava, smallest. If you start on the right note, that can give you a little practice. Yeah. I don't know the song. Daugava basmalas, mūžam nesadalas, ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Oj, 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 radi, raira, ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Laima pār mums lemi, sarga mūsu zemi. Viena mēlē, viena dvēsle, viena zeme mūsu. Oj, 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 radi, raira, viena mēlē, viena zeme mūsu. Ai, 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 radi, raira, viena mēlē, viena dvēsle, viena zeme mūsu. Daugava basma. Sadalas, ir kur zeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Oj, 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 radi, raira, ir vidzeme, ir vidzeme, ir Latgale mūsu. Tā dziesmiņa bija kādreiz sociāldemokrātu himna Latvijas. Pēc 8 dienām šim piesmu. Tieši 16. martā. Mēģināt dienu iznāk kopā.
Te viņš bija, te viņš zuda slidra baltais mēnesis. Te atkal spoši no jau. Latvijā ir mēķinim Dambiecim pirmajam Lašpiešu karodiņu kabalīru. Mums ir kritis un ielaus. Šeit, vai mēs varam kopā arī ilgi? Viņi priekuļos, priekuļās jaunas plākses. Tā čurpa mēs jau sakāsim, vienā gadā ar man tēvsim. Labi, kādus iesmūs jauna lapsēt. Saule Latvi sēdināja, tur, kur gali satiekas, Valti jūra zaļa zeme, Latvei vārtu atslēdīja. Nevajag, ka sēdīšu nesāsīt. Vērkots Staugava. Latvei vārtu atslēdziņa, Daugaviņa sargātājā, sveši ļaudis vārdus lauzā, jūrā kritā atslēdzījā. Zilzībeņu pērkots mērā, vēļiem ņēmā atslēdzīņu, nāvi dzīvi Latvijas lētā. To grab in the shipper. Saule, Latvi, Sēdināja, Baltas jūras malā, Vējīs pildis turpināja, Ko lai dzērā Latviju pērk? Saule, likā dieviņāvī, Lai tas rakā daugā, Zvērī rakā dieviņš lējā, nomāt koņā dzīvotē. Dzīves ūdens nāves ūdens, Daugavā sapetējā, es labu personālu. Ciklo. Ļoti labs skats.
Lai top miers gan Latvijā, gan Lietuvā, gan Ukrainā, gan Krievijā, gan Baltkrievijā, visā Eiropā. Un visā pasaulē. Tagad paņemsim šitos te, pa graudiņam diedzētam, pa sēkliņām. Nu jādara tas, ko pasaka. Paņem vēl. Uguns, kurā jāmet iekšā. Nu, bet kāpēc tu nevar izdarīt to? Šitos te vēl vajag paņemt visādus. Mums ir niti. Paldies. Ņem kaut kā, cik vēlies. Vēl kaut ko paņem. Viss kaut ko paņem. Piecas labas lietas. Nāciet, paņemiet šitos... Lūdzu, svētīsim uguntiņā. Jā, te jau tiek šā būs tāds prāks. Mums ir izsākums, bet es esmu spies tik doties. Jā, jā. Krupšas ar, jā. O, puiši, te bārēt vodu jūs. Arī tāda čīsta nākla. Mēs te kurām uguntiņu nodeviņi žagariņi. Mēs te kurām uguntiņu nodeviņi žagariņi. Nodeviņi žagariņi. Tumši vīri karu pūra, mēs to tagad stādinām. Tumši vīri karu pūra, mēs to tagad stādinām. Sildās Dievs ir sildās laima. Katru vietu sildās mūsu licējiņi. Sildās Dievs, sildās laima. Mūsu mūža licējiņi. Mūsu mūža licējiņi. Tēti, tēti, uguntiņā, tu jau zini, ko es došu. Tēti, tēti, uguntiņā, tu jau zini, ko es došu. Tu jau zini, ko es došu. Es tev došu ziediņā, dazus riekstus gabaliņus. Es tev došu ziediņā. Dažus riekstu gabaliņus, dažus lastu gabaliņus. Dedzi, dedzi, uguntiņā, tu nezini, ko es došu. Dedzi, dedzi, uguntiņā, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņā. Rožu augļu gabaliņu, es tev došu riediņām.
rožu augļu gabaliņu, rožu augļu gabaliņu. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, tu jau zini, ko es došu. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, tu jau zini, ko es došu. Tu jau zini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, kabacīša gabaliņu. Es tev došu ziediņām, kabačsēklas gabaliņu. Kabačsēklas gabaliņu. Dedzi, dedzi, ugumpiņā, tu nezini, ko es došu. Dedzi, dedzi, ugumpiņā, tu nezini, ko es došu. Tu nezini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, ingvera gabaliņu. Es tev došu ziediņām, ingvera gabaliņu. Ingvera gabaliņu. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, tu jau zini, ko es došu. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, tu jau zini, ko es došu. Tu jau zini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, pelēk zirņu tīkstulīšus. Es tev došu ziediņām, pelēk zirņu tīkstulīšus. Pelēk zirņu tīkstulīšus. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, es tu jau zini, ko es došu. Dedzi, dedzi, hukumpiņā, tu jau zini, ko es došu. Es tev došu ziediņām, rasmas sniegt uz zirnu līšus. Es tev došu ziediņām, rasmas sviest uz zirnu līšus. Žēl tāds mēs. Kādu jau var arī nograust, nav jau viss jāmet. Tas jau auglīgi, lai labi dīkst šie dārzi. Lai šogad laba raža. Lai šī lucaustala ir auglīga un ražena. Galvenais, lai cilvēks būtu rādīgi. Ražena man lucaustala ir. Es nezinu, kā tu ievilksies. Jā. Arī. Par to es nevaru sūdzēties, ka ražena. Lai cilvēki rod prieku darbā. Lai cilvēki pulcējas uz savas zemes ugunskuros. Ap ugunskuriem, lai viņi savas virknes vīja un savas gaišās domas. Un lai Dievs laimu Māri ir mums, uzklausa mūsu cerības piepilde. Lai tās ir viņu sapņos arī savītas. Lai top! Lai to! Šodien ir arī Višķāņa barona piemiņas diena. Šodien ir viņa ir diena, kurā viņš atvadījās no dzīves 8. martā. Un Dainu tēvs, lai ir ar mums piepildot miera, auglības un labklājības sapņus, lai visi mūsu senči ir ar mums, viņi, lai palīdz mums īstenot mūsu tautas atmodu un labklājību. Un palīdz attīstīties latviešu tautai. Tā, tieši tā, Dainu tēvs un mūsu senči. Paldies jums milzīgs, ka nosargājāt šo zemi mums. Un mēs tagad viņu sakārtosim atkal. Lai top! Lai top!
lai to... Vēl jau šogad ir Raiņu un Aspāzijas arī gads. Ļoti lieli dižgari. Nu, saule pērkons Daugava, tas jau ir Raiņa fiks. Jā, vārdi ir labi un tieši tāpēc jau viņus ņemās klasiķi komponēt melodiju klāt. Viņš atnesīs. Viņam nav tik briekni, nav vienkārši viņš manis, tas ir... Ir tāda sajūta, kad Rainim, Ziedonim... Es teikšu, lai ieliek... Ir kaut... Viņiem ir bijušas kaut kādas tādas lielākas zināšanas, nekā mums pārējiem ir pieejams. Nu, es nevarēšu piekrīt. Man ir tāda sajūta. Nē, tas ir mans subjektīvais tāds. Tāda subjektīvā sajūta. Bet varbūt mēs varētu tagad uzdziedāt. Es zinu, par tā, man dārziņš, labi viņiem. Paldies par šodien. Svētīgi. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš. Noliksim, pietiks filmēt vai ko. Kur lai līdzi? Labi. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš ir. Kur ziedēs reiz rozes un nesāpēs sirds. Tu viņiem un lasi viņu. Daļā, pa daļo dārznieci. Patur vajag. Uj, nefilmē. Vienkārši paturi lūdzu. Ne jau tevi filmē. Prasa viņu vajag safilmēt. Mēs būsim vēl 15 minūtes. Labi, es vēl turpinu. Jā? Vismaz es kaut ko daru. Jā, prasmiņu galvenais filmē. Tā, tad sākam vēlreiz. Pagaid, jāpabeidz tā dziesmi. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš ir. Iedēs tik rozes un nesāpēs sirds. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš ir, kur nevītīs rozes un nesāpēs sirds. Es siedāju dārzam, kur puķītes sied. Nāc tuvāk, es redzu. Nāc tuvāk, ja? Starp viņām bija rozes, kas brīnišķi zied. Es siedāju dārzam, kur puķītes sied. Starp viņām bija roze, kas brīnišķi zied. Es sacīju roze, tu patīci man. Es vēlētos tevi tik brīnišķi kopt. Es sacīju roze, tu patīci man. Es vēlētos tevi tik brīnišķi kopt. Es pielītu klāt, es gribu mani tau, kur ķītis gabacīties. Lai zinu, ka viņi man augs, es gribu, lai jau mani ķirbītis vēl. Lai zinu, ka viņi man augs, un to būs tiņš un kacē. Jā. To visu var sataisīt pa savā modē. Un mārutki. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš ir. Kur nevītīs rozes un nesāpēs sirds. Es zinu, ka šoreiz man dārziņš ir. Kur nevītīs rozes un nesāpēs sirds. Nu, te nodziedām vēl pūtrēji. Tā, bez tikumīgo versiju. Chris, man ir could you do filming? Pagaidi. Could you do filming? So that he comes, you not did that, the moms that we've got. Ar jums. Pagaidu, man ir vārdi. Pagaidu, bet man ir arī vārdi, nu. Viņi ir labāk reķam. Bet tev ir tikumīgā versija. Jā.
bija savādāk sakārt. Ejam tuvāk. Are we good? Ejam tuvāk. Ejam tuvāk. Tā, Gunār, bet tagad mēs bungām. Tagad mēs bungām, jā. Kā tad ciešam būs? Nevajag, zini, drīzāk. Tādu kā ūdeņā viņu skaļu. Nolies malā, vai ne? Katrai sievietei pa puķītei. Vai
Wait. Mūsu pukītes. Mazas manas. Skaties, ko tu dari? Es turu tev. Skaties, ko tu tu? Ko es turu? Dod man šo grabuli. Atdod grabuli. I will be giving presents. You better film me. Just take quiet first. And then you film those flowers. Go film flowers. Go film flowers. Pagaidi. Jā. Bez ķirbja nebūs nekādas svētības mums. Šitā mums citā. Dārza bagātība. Zinī, pašā dārzā bija. Jā, jā. Viņš kur glabājās te jums. Viņš glabājās, kur ir vītēji. Glabājās mājā. Mājās pilnās. Film where it opened. Aš net citu serpēdī, pēdējo ķirbu nesenkādu. Rīvēsim un ar Sidonijas solu. Ar Sidonijas solu, jā. Un otrs paveikti, ja gribas, kam negribas saldu, paņemt, pielikt skābo gurķīti, sagriezt, jā, sīboliņi, visi tādi salāti, kā notikai. Es patikādu sēdi, jā. Es uztais saldos un uztaisu tādu, es ķirbi nebāru. Te viņi apēda tā. Tas jau viss veselīgi. Mīļās, saulainās. Rasviņa, tu būsi puķīte rozīte. Paldies. Paldies tev milzīgi, ka tu esi tik burvīga. Inesīte, puķīte rozīte. Smukas mālītes, redzi? Puķītes, jā. Tas ir tie. A mums jau šeit ir. A mums jau sāk ziedēt šitās. Nu, paldies tev, ka tu esi tik sniegpulkniška. Mums jau sniegpulkniškam ir jau sāk ziedēt. Es ļoti man viņa spēja vajadzības tikam. Kā tu uzmini? Jolanta, tikai jūs esat tāds tik sāpulkniškas. Atradāt būs lūdzās labi. Jā, un cik reiz varēs vēl atnākt. Jā, droši. Es nekam spāni. Skatīties mūsu mājaslapu. Jo labi, ja mums jau vēl atnākt. Ir komisijās, vai nāk palīgā, citādi jau mēs neatbūsim no savu tēvu. Un man nebija ko liktas plācmais, tāpēc es neuzsiet plācmais, un tagad man būs ķirbis. Jā, ķirbi var likt. Aš tev citu ļoti garšīga maize ir no ķirbi. No viens vārds, ja? Nekom tur nevajag. Ķirbi salīvē, ja? Paņem pieliesumā miltus. Jums ir maize, nekādu pavaldu nevajag. Ko ir maize? Pieliet maglietis. Es paturēšu šito, lai var iepūt. Ko no arī? Tu tieši ir dārza labumi, ja? Tad ir daudz citupiem. Vienmēr visādi bagātība nāk. Jā, katru ieguldīju. Paldies tev, milzīgi. Tas attiksimies, jā. Vienā tādā. Nevar brāt un pamakšķerēt vai ko. Es teikties vienkārši droši, bet uzturēties. Bet jā, jūs tā kā plāc. Labi, uzvedzēšanos, jā. Kā jūs sauc, es pat neiepazinu.